Pirms vairāk nekā gada starp piedāvātajiem trases variantiem salacgrīvieši izvēlējās apspriest to, kas nākotnē mazāk traucētu attīstības iespējas. Pēc ilga un smaga darba ar Rail Baltica Latvijas speciālistiem tika izstrādāts iedzīvotājiem un pašvaldībai pieņemamākais variants C5. Tas novirzīts no attīstāmajām teritorijām un mazāk skar arī īpašumus. Lai gan šīs trases variants šķērso Natūra 2000 teritoriju, Vītrupes ieleju, sākotnēji neviens neesmu brīdinājis, ka var apgrūtināt projektu realizāciju un izrādās visai pamatīgi. Tas draud pat ar iespējamu tiesvedību Eiropas līmenī. Pašvaldība ir neizpratnē, kāpēc tad vispār tāds variants tika piedāvāts. Tad mums piedāvāja apspriest variants, vienu no variantiem, kas vispār nav iespējams. Un pie tā mums lika strādāt, un mēs pie viņa strādājām. Ja? Tas ir no vienas puses. Bet no otras puses ir tā, ka faktiski, arī atzinums balstās, ka faktiski jau nekāda kaitējuma jau tur īsti nav, bet ir ārējie normatīvie akti, no Latvijas neatkarīgi ārējie normatīvie akti, kas aizliedz šāda darbība. Un es šobrīd domāju, ka šeit tiek iets vieglākais ceļš. Vieglākais ceļš, tas tiek paslaucīts zem tepiķīšu, viss tas mūsu iepriekšējais darbs, un nevienam jau patiesībā sakot īsti neinteresē, kas notiks, teiksim, ar šīm teritorijām, kuras mēs pasargājām, izstrādājot C5 variantu. Savā atzinumā par ietekmes uz vidi novērtējumu vides pāraudzības valsts birojas norādījis, vienīgā iespējamā tomēr ir B2, divi trase, kas apied dabas liegumu. Lai gan ēkas tā neskar pašvaldībā uzsver, trase tomēr iet cauri samērā apdzīvotam apvidumu un šķērso gan neapmežotās, attīstāmās platības, gan arī vairāk lauksaimniecības zemes un citus īpašumus. Nākotnē tas būtiski var apdraudēt piejūras attīstību. Tā šīs variants var apgrūtināt saimniekošanu arī aitu audzētājai Anitai Damsonei. Nu, šis variants man skar tādā ziņā, ka lauksaimniecības zeme pārdala divas trešdaļas paliek vienā pusē un viena trešdaļa man dzelzceļam paliek šinī pusē. Nu, lūk, un tas ļoti svarīgi man kā saimniecībai. Šajā versijā aitkopēji sašķeltas tiek arī nomājamās zemes platības. Savukārt, iedzīvotāju atbalstītais variants skāra tikai mežu, kas nebūtu tik būtiski. Puskilometra garumā plānotais dzelzceļš ved arī gar Ulda Kariņa īpašumu. Viņš gan nav pret to, taču piekrīt. Citiem tas būs apgrūtinājums. Tie ir teikuši, ka tur nevar, ka tur ir kaut kas unikāls un kad jāiet ir tuvāk vai kāda cita vieta, kas ir tuvāk mājam. Un tāpēc cilvēki ir neapmierināti, jo tagad iznāk, ka tur kaut kāda dārpa, jeb putni, jeb kas tur nu ir, ka tie ir svarīgāk nekā cilvēki. Pašvaldībā piebilst, iedzīvotāja izvēlētais un Rail Baltica Latvija atbalstītais trases variants C5 skar tikai ap 60 metrus Natūra 2000 teritorijas un ir panākts, ka izmantojot tehniskus risinājumus, daba ir maksimāli pasaudzēta. Mēs jau nešķērsojam Belovežu gāžu. Milzīgā apjomā. Šeit mēs čersojam ļoti nelielu daļu no šeit Vītrupes ielejas. Un ja mēs ņemam, tad šis trases variants, kas ir tuvāk jūrai, patiesības sakot, pat šeit ir daudz vairāk vērtības, pat ieskaitot dabas vērtības un citas vērtības, kuras mums ir jēgas saglabāt, kas ir nepieciešams pašvaldības turpmāk attīstībā. Ņemot vērā, ka salacgrīvai jau ir bijusi pieredze, ka ne visas Eiropas Savienības prasības attiecas arī uz Latviju, tā reiz bija teikts, ka esot jāslēdz nēģu tači, jo tā prasa Eiropa, beigās izrādījās, uz salacas nēģiem Eiropas normatīvie akti nav attiecināmi. Tā iespējams arī šajā situācijā varbūt ir iespējams rast kādu risinājumu. Rail Baltica Latvija informē, problēma šobrīd ir, lai salacgrīvas posmu juridiski nostiprinātu, tas prasītu apmēram gadu, un līdz ar to tik ilgi arī iekavētos visas trases saskaņošana Latvijā, no kā ciestu arī kaimiņu valstis. Tātad tas būtiski apdraud projektu īstenošanu kopumā. Vēl gan aptuveni mēnesis pārnām ar valsts institūcijām ir laiks. Ir tā, ka mēs faktiski visā Latvijā esam viena soļa attālumā no tā trases noteikšanas. Satiksmes ministrija gatavo dokumentus, lai valdība pieņemtu lēmumu. Un kamēr tiek gatavots šis lēmums, ir laiks, un mēs tagad skatāmies, ko vēl var darīt. Bet, protams, galējā lēmuma pieņemšana ir ministrijas līmenī. Salacgrīvas novada doma ir gatava iet līdz galam, un sev sliktākajā scenārijā B2 divi varianti varētu apstrīdēt satversmes tiesā vai pat Eiropas Savienības līmenī.